Ja neaizdies tev uzreiz šķūrīt, tad uz darbnīcu. Un tu tevi pārdagros tā, ka tu pats sevi vairs nepazīsi. Par kaimiņu māju nedrīkst teikt neko labu, tikai sliktu. Vai sapratā? Bet tad jau sanāk, ka lasīt arī nedrīkst. Nu drīkst, bet tikai tas ir atļauts, tas ir pārbaudīts un pareizs. Nekas te neuž. Tās ir tikai iedomas. Pareizi. Nu, kāpēc tā muša šodien nenāk? Televizors ir jāiznīcina. Atgriežamies pie tā paša. Nē, ko jūs runājat? Bet nezināšana neatbrīvot no atbildības. Bet starp jums ir nodevējs. Nu, un kas? Un tas kādam traucē?